Dzirdi, kā laiks iet uz priekšu. Un ziemā, kad laiks motociklistam iet uz priekšu ļoti lēnām un gribās ātrāk sagaidīt pavasari, bet tas kā nenāk, tad tu vari darīt divas lietas. Tu vari vai nu audzēt riepu, vai laiku izmantot liederīgāk un, piemēram, nomainīt mocim riepu. Čau! Mani sauc Aldis, esmu instruktors motoskolā A kategorija LV, un lai arī šobrīd ir ziema un mācību mocīši mums jau ir sakopti, saremontēti un gatavi nākamajai sezonai, lēnu garu mēs varam pieķerties arī saviem mocīšiem. Un apkopjot savus mocīšus, pa ceļam es jums parādīšu tādas lietas, kas var noderēt arī tev. Nu kā var zināt, ir jāmaina? Tātad, kāpēc vispār būtu jāmaina motocikla riepa? Ir vairāk iemesli. Pirmais ir visacīm redzamākais. Ja riepa ir nodilusi, tad viņa ir nodilusi, jo nodilušu riepu par nenodilušu nepataisīs. Ja ar vizuālo novērtējumu nepietiek, vari ņemt talkā instrumentu. Pie mums pēc noteikumiem riepai minimālais protektora augstums ir 0,8 mm un jāmēra tas ir vidējajās 2/4. Tad vienkārši paņemam vidusdaļu un mēram. Pat ja tu nomēri to riepu un tu redzi, ka tur vēl tie 0,8 mm ir palikuši un tu ar viņu it kā drīkst braukt, tas nenozīmē, ka tev tas arī ir jāņem un jādara, jo būsim godīgi. 0,8 mm tas ir šausmīgi maz. Kādas vēl lietas izņemot vienkāršu nodilumu var būt par iemeslu, kāpēc riepa būtu jāmaina? Vēl var gadīties tā, ka riepai ir nevienmērīgs izdilums. Un īpaši šādām te riepām, kas ir paredzētas grantētajiem ceļiem un nav tīrās asfalta riepas, ļoti bieži izveidojās šī te trepe, ka bloki izdilst uz vienu pusi. Parasti priekšas riepai tas ir uz vienu pusi un aizmugurs riepai ir uz otru pusi. Un tas iemesls ir tāds, ka aizmugurējais ritens ir dzenošais un bloki braucot, dodot gāzi virsū sašķiebjās un viena mala nodilst vairāk, otra mala nodilst mazāk, ko ļoti labi var arī šeit redzēt. Un priekšējai riepai parasti process ir pilnīgi otrādāk, jo priekšējā riepa dilst gandrīz tikai no tā, ka tu bremzē. Un attiecīgi bloki sašķiebjās uz otru pusi un arī nodilst. Ja enduro mocim, kamēr tu brauc pa granti, tu baigi to nevienmērīgo izdilumu nejūti, tad uz asfaltu uzbraucot to gan diezgan labi var just. Vēl izņemot to, var gadīties tā, ka riepa vienkārši ir saplaisājusi. Pārsvarā jau tas ir no tā, ka vienkārši mocītis tiek maz braukts un riepai paliekot vecākai, gumija sakalst. Īpaši tas aktuāli ir, ja tu mocīti turi saulē ilgi nekustinātu, tātad vienā pozīcijā saules stari spīd virsū, un saules stari ir diezgan kodīgi un riepa vienkārši pamazām sāk plaisāt. Šīs plaisas var redzēt uz aci, parasti tās sāk veidoties blokiem pa vidu, starp bloku struktūru, un arī riepas uz bortiem var sākt redzēt to, ka parādās plaisas. Ja tā riepa ir pāris gadus veca, tas droši vien, ka nebūs aktuāli, bet dažreiz gadās, ka riepas ir jau stipri vecākas, un tad gan tam vajadzētu pievērst uzmanību. Ja tu redzi uz riepas, ka parādās jau plaisas, tas ir skaidrs, ka tā gumija ir palikusi tik neelastīga, ka viņa ir sakaltusi un ir laiks šo riepu mainīt, jo ar tādu riepu braukt būs bīstami. Uzskatām ir redzams tas, ka riepai vidus nodils daudz vairāk nekā malas, un veca riepa nobraukta pret jaunu riepu. Lai tava braukšana ar moci būtu droša un maksimāli efektīva, tev ir jāpievērš uzmanība arī riepas spiedienam. Tātad, lai arī riepa ir liela, apaļa un melna, realitātē pie zemes skarās mazs riepas laukumiņš un kontakta virsma ir ļoti maziņa. Tad, kad tu brauc ar motociklu, motocikls svars, tavs svars un arī uzgāzēšana riepu saspiež un palielinās kontakta laukums. Ja tev gaiss riepā ir iepumpēts par daudz, tad riepa nepieņem šeit normālo kontakta formu un tu brauc uz daudz mazākas kontakta virsmas, attiecīgi saķere ir mazāka. Ja spiediens būs pareizs, tad kontakta virsma būs optimāla. Savukārt, ja riepā spiediens būs par mazu, riepa pārāk daudz deformēsies. Vidus tiks iespiests uz iekšu un kontakta virsma būs šeit malās. Dažādiem motocikliem ir dažāds riepu spiediens.
Asfalta motocikliem parasti tas būs lielāks, un tiem mocīšiem, kas paredzēti braukt no asfalta, mazāks. Visvienkāršākais, kā pateikt, kāds spiediens ir vajadzīgs tavam mocītim, ir ņemt un paskatīties. Parasti šeit uz dakšas aizsarga vai uz pašas dakšas arī ir uzrakstīts, un te mēs lieliski redzam 1,5 un 1,5 atmosfēras gan priekšā, gan aizmugurē. Savukārt, ja brauc divatā, tad aizmugurē paredzēts iepumpēt nedaudz vairāk gaisa. Ja riepas defektus tu visvairāk vari noteikt tieši skatoties, tad spieķu nospriegojumu tu vari saklausīt. Kā tas notiek? Ideālā gadījumā tu pacel moci tā, lai aizmugurējais ritenis ir brīvi pagriežams, paņem, piemēram, šādu te atslēdziņu un vieglītēm uzsit pa spieķi un klausies. Pēc skaņas tu vari noteikt, cik daudz spieķis ir nospriegots. Jo skaņa augstāka, jo vairāk viņš ir nospriegots. Ja skaņa paliek zemāk, tā tad mazāk. Būtu jādzird, ka visi spieķi ir pietiekoši nospriegoti. Ja kādu spieķi uzsitot, tu dzirdi, ka skaņa ir dobjāka, trulāka, tā tad šo spieķi vajag nedaudz piespriegot. Ja spieķu nospriegojums galīgi izregulējās un daži spieķi paliek stipri nospriegoti un daži mazāk, tev var sākt parādīties ritenim astotnieks. Ielas motocikliem jau parasti ir lietie diski, un tur šāda te darbība nebūs jāveic, bet mocīšiem, kas paredzēti bezceļam, vienmēr būs spieķotie riteņi. Ja tu pats paklausoties konstatē, ka kaut kur tev tie spieķu spriegojums ir izregulējies, ņem vērā to, ka, lai viņus pieregulētu, vajag speciālu atslēdziņu, un ja tu īsti neesi pārliecināts par to, ka tu saproti, ko tu dari, varbūt labāk atstāj to kādam, kas to zina. Tātad tubeless ir tas, ka riepai nav paredzēta kamera. Savukārt, ja ir tube type, tas nozīmē, ka riepa ir paredzēta lietošanai ar kameru. Kā zināt, kāda riepa ir kāda, to tu vari paskatīties vai nu uz riepas uzlīmes, ja tā ir jauna riepa, vai arī, ja tā nav jauna riepa, tas vienmēr būs rakstīts riepai uz sāniem. Šeit mums ir TT, tas nozīmē tube type, un skatāmies šai riepai, kas ir asfalta moču riepa, un šeit ir TL, tātad tubeless. Tātad, ja tu brauc ar moci, tu moci meļo ķēdi, un tu zini, kāds pēc tam paliek motocikla aizmugurējais disks. Tev nevajag nekādu super brīnumu ķīmiju, lai viņu notīrītu. Tev ļoti labi noderēs šāds te, tu zini, kas tas ir, vai ne? Šāds te un papīrs. Un tālāk skaties vienkārši, kas jādara. Eļu tu vari šķīdināt ar eļu. Zobrata puse vienmēr būs netīrāka, un šī te pusi, kur zobrats nav, parasti būs tīrāka. Es parasti sāku tīrīt to pusi, kur ir bremzes, un pēc tam pamazām pārvirzos uz netīro daļu. Redziet, cik labi iet nost. Nevajag mēģināt kaut ko tur tīrīt ar breiklīneru vai ar kaut kādu agresīvo ķīmiju. Tev vienkārši noderēs parasts VD40. Motocikla ķēdei ir jābūt pareizi nospriegotai. Lai tu zinātu, kādam jābūt šim pareizajam nospriegojumam, tev ir vai nu jāatrod šāda informācija motocikla lietotāja rokas grāmatā, vai arī tu vari paskatīties uz paša motocikla. Parasti tas ir rakstīts vai nu šeit uz aizmugurējās dakšas, vai uz ķēdes aizsarga. Šeit mums ir lieliska uzlīme, kurā viss skaidri ir parādīts. Lai nomērītu ķēdes nospriegojumu, tev vajadzēs lineālu. Piemēram, man ir šāds te mazs metāla lineāls, kas ir ļoti parocīgs, jo ar tādu lielu un garu nebūtu ērti rīkoties. Dažādiem motocikliem var būt dažādi norādījumi, vai ķēdes spriegojums jāmēra šeit apakšējā daļā vai šeit augšējā daļā. Šim mocītim tas ir jādara augšējā daļā. Es ņemu sev metāla lineālu, pielieku norādītajā vietā un skatos, kāds cipars ir pret ķēdes tapiņu. Un tagad es paceļu ķēdi uz augšu, cik vien varu, un skatos, vai brīvkustība ir pietiekoši liela. Lai būtu precīzāk, es veicu pāris reizes šo kustību, lai izslēgtu iespēju, ka es neesmu kaut ko kārtīgi izdarījis. Paskatos skaitļus, un es zinu, ja šis te brīvkustība ir pārāk maza, man ir jāpalaiž vaļā aizmugurējās, šī te kontrējošais uzgrieznis, un
ar regulēšanas skrūvi jāpieregulē aizmugurējais ritenis nedaudz tuvāk, un tādā veidā ķēdes spriegojums paliks lielāks. Ja ķēde ir par vaļīgu, tad daru tieši pretējo. Pabīdu aizmugurējo riteni nedaudz uz aizmuguri, un ķēde tiks nospriegota. Svarīgi, lai abās pusēs šī regulācija būtu vienāda, jo savādāk ritenis skatīsies šķībi. To, vai ritenis ir precīzi iecentrēts, tu vari noteikt pēc šiem te mazajiem punktiņiem un iedaļām. Pretēji tautā valdošajiem uzskatam, daudz sliktāk ir tad, ja ķēde ir nospriegota par ciešu, nekā ja viņa ir nospriegota par vaļīgu. Ja ķēde nospriegota būs par ciešu, tad aizmugurējai piekarei staigājot, viņa nostiepsies tik daudz, ka bojāsies gan pati ķēde, gan riteņa gultņi un it īpaši svarīgi arī motora gultņi. Pilnīgi kritiskā gadījumā, ja tiek veikts kāds leciens, kā piemēram ar šo enduro mocīti, var pat gadīties tā, ka tiek salauzts motora bloks. Savukārt, ja ķēde būs pārāk vaļīga, tu braucot, uzdodot un nometot gāzi jutīsi šo te brīvkustību, un ja tavam motociklam nebūs šāds te ķēdes ķērājs, tad pie sasvērta motocikla var gadīties tā, ka ķēde nokrīt no aizmugurējā zobrena, kas savukārt var novest pie tā, ka sabloķējās aizmugurējais ritenis. Ķēdes kalpošanas mūžs ir diezgan atkarīgs no tā, kur un kā tu brauc. Ja tu brauc vairāk pa šosejām, kur ceļš ir tīrs, ķēde kalpos ilgāk. Ja tu ķēde regulāri saeļos, viņa kalpos ilgāk. Ja tu brauc pa pilsētu, pa putekļiem, pa grantētajiem ceļiem, dubļiem, lietu un ķēde neeļos, attiecīgi viņa kalpos īsāku mūžu. Ķēde, tāpat kā riepas, ir izej materiāls un nevar no viņas sagaidīt, ka viņa kalpos mūžīgi. Kādi tad ir populārākie ķēdes defekti? Pirmām kārtām jau tas ir vienkārši dabisks nolietojums. Tā kā ar mocīti brauc dažādos laikapstākļos, viņi ir pakļauti diezgan skarbiem apstākļiem. Ja tu uz ķēdes posmiņiem redzi, piemēram, rūsu, vai redzi, ka šeit ir izlūzis vai pazudis kāds rullītis, ja nostiepjot ķēdi var redzēt, ka viņa veido šādu te trepi, tas ir skaidrs signāls, ka ķēdes posmiņi jau sāk ķerties un ir laiks ķēdi nomainīt. Ir diezgan dažādās cenu kategorijās. Līdzīgi kā riepas, ir lētākas, ir dārgākas. Ar ķēdēm ir tā, es iesaku neskopoties, jo skopais maksā 2 reizes. Uzliekot ļoti lētu un švaku ķēdi, var gadīties, ka viņa noiet ļoti īsu brīdi un atkal ir jāmaina, vai vēl sliktāk, viņa var pārplīst. Jā, tā ir gadījies. Mainot mocītim ķēdi, vajadzētu mainīt arī zobratus. Gan priekšējo, gan aizmugurējo. Ja uzliks jaunu ķēdi uz veciem zobratiem, tas nav prātīgi. Ātri nolietosies.